Spēcdienestiem tik raksturīgajā noslēpumainajā un neuzkrītošajā manierē šodien valdības namā pa sētas durīm atskaitīties par pērnā gada darbu ieradās Satversmes aizsardzības biroja vadītājs Jānis Maizītis. Vēlāk sarunā žurnālistiem viņš neslēpa, ka šajā saspringtajā ģeopolitiskajā situācijā pielaižu došanai darbam ar valsts noslēpumu jābūt īpaši stingrai. Cik pamatot tā vēl nesen atņemta valsts kancelējas direktorei Elitai Dreimenei pētī Kārlis Roķis. Pērnais gads Satversmes aizsardzības birojam nav bijis viegls. Nācies strādāt jaunā ģeopolitiskā situācijā, kur Krievija politisko mērķu sasniegšanai izmantojas ne tikai militārus līdzekļus, bet arī cīnījusies informatīvajā karā, sējot nedrošību apkārtējās valstīs un vācot informāciju par to iekšējiem politiskajiem procesiem. Šajā situācijā īpaši aktuāls kļūs jautājums par valsts noslēpumu sargāšanu, vērtējot, kam piešķirt pielaides darbā ar noslēpumus saturošiem dokumentiem. Šī apvadītā vērtēšanas sistēma aizvien gan tiek kritizēta. Dienas direktors Jānis Maizītis uzskata, kopumā tā ir laba. Un es gribētu uzsvērt, ka katra valsts ir tiesīga, to arī ir cilvēktiesība tiesas spriedumi pēdējais liecina par to, ka katra valsts, ja ir runa par nacionālo drošību, ir tiesīga izveidot tās apstākļiem atbilstošu kārtību saistībā ar valsts noslēgumu aprit. To ir pateikusi Satversmes tiesas tiesa, kas atkal šeit publiskajās diskusijās netiek pilnībā atspoguļota, komentēta ļoti bieži par šiem jautājumiem ir vienpusīgi. Savu pielaidu valsts noslēpumam zaudējusi augstākā valsts ierēdne valsts kancelējas direktore Elita Dreimane vēl vakar panorāmā uzsvēra, ka dienests viņai pielaidu atņēmis nepamatoti. Jums ir skaidrs, kāpēc tā notika? Nē, man nav skaidrs, un arī šis pamatojums, ko es izlasīšu šodien SAB vēstulē, ir tieši šis te kritērijs, ko es kritizēju jau pagājušā nedēļā medijos. Šis ir tas neskaidrās kritērijs valsts noslēpuma likumā, ka uz šaubu pamata ir iespējas tātad atteikt pielaidu valsts noslēpumam. Un tas man nav pieņemams. SAB direktors gan uzsver, šajā gadījumā runa nav bijusi par šaubām, bet precīzi formulētiem riskiem. Tie fakti, kas ir saistīti ar darbu valsts kancelējas darbu vadīšanā, tā skaitā jā, arī ar informācijas aprites jautājumu pārkāpumiem, dažādām pārbaudēm, kas ir veikts valsts kancelējā. Es gribu uzsvērt, ka tas ir bijis diezgan ilgstošs, vairāku drošības iestāžu darba rezultāts, nevis viens Satversmes aizsardzības biroja direktora lēmums. Kaut arī Dreimane savu lēmumu pārsūdzējis ģenerālprokuroram atņemtā pielaide nozīmē, ka darbu valsts kancelējas direktora amatā nāksies zaudēt. Par kandidātiem, kas varētu ieņemt šo amatu, premjera Leindot Straujuma runā izvairīgi. Nē, nav man kandidatūras noliedz jebkādu, kas ir izskanējis par Ingvaldu Arnītu, absolūti kategoriski nē. Un arī uzreiz pateikšu absolūti kategoriski nē, neviens no mana biroja. Pilnīgi kategoriski, tas būs konkurss. Tas būs konkurss noteikti. Pagaidām gan Dreimane atlaist netikšot vismaz mēnesi, kas ir termiņš, kurā ģenerālprokuroram Ērikam Kalnvejeram jādod savus vērtējumus vai pielaidu anulētu pamatoti. No piedāvātās rotācijas uz citām at Dreimane gan atteikusies pati. Kārlis Roķis, Igors Stāds, Latvijas televīzija.